Tas ir pusaudžu vecums, kad ir jāatbild uz ļoti, ļoti sarežģītu jautājumu un ir jāatrod ļoti, ļoti daudz atbildes, kuras pēc tam atspēlējās visu dzīves garumā. Un parasti neviens neiedot tādu baigo rokas grāmatu, kā tam iziet cauri. Tas ir tas laiks, kad ir jāatbild uz jautājumu, kas es esmu. Viņam ir pašam pirmoreiz jāatrod sava identitāte, viņam ir jāsaprot, kas es esmu, kā es veidošu turpmāk attiecības ar cilvēkiem, plus iedomājieties, viņam ir jāatrod atbilde, kā man uzvesties veidot attiecības ar pretējā dzimuma cilvēku, kā man pieņemt manu ķermeni, mans ķermenis mainās, tur ir hormonu sprādziens, tur ir pubertāte, tur ir dzimuma nobriešana, man ir jāiemācās funkcionēt vairs nekā bērnam, bet es arī vēl neesmu īsti pieaugušais. Ko dara pusaudži? Viņi šajā laikā ļoti, ļoti simboliski kā divgadnieki, trīsgadnieki mēģina pārgriezt nabassaiti. Tas nozīmē, ka pusaudža viena no pamat lietām ir atdalīties no vecākiem. Pusaudzim, kā vispār jebkuram cilvēkam vēlāk dzīvē, viņam ir jādalās, jākļūst par autonomu personu un viņam ir jāizveido sava identitāte. Viņš nevar to izdarīt, kopējot vai ejot pavadā pēc vecāku priekšrakstiem. Tāpēc šajā gadījumā visi vecāki piedzīvo, ka viņi tiek gāsti no troņa, viņi zaudē savu autoritāti, viņu viedoklis ir labākā gadījumā nevērā ņemam, sliktākā gadījumā viņi ir jānolīdzina no zemes virsmas, jo viņi neko nesaprot, viņi ir vecmodīgi un viņi vispār neko nesaprot. Un tas, ko dara pusaudzis, viņš simboliski stum prom vecākus, līdz ar to viņš savā uzvedībā kļūst provocējošs, opozicionārs, izaicinošs, viņa apģērbs, viņa izskats, viņa frizūra, viņa zilie mati, viņa aksesuāri, viņa valoda, viņa kompānijas kļūst tādas, ka tās vecāku tracina un kas notiek zemapziņā, tas, kas mūs tracina, mēs to stumjam tālāk. Un pusaudzim parādās iespēja to simbolisko nabassaiti, kas varbūt vēl bija palikusi starp viņu un vecākiem, beidzot pārgriezt, lai viņš var pagriezties uz savu dzīvi un sākt veidot savu telpu, savu tēlu, savu identitāti.